Elza, es arī gribu iekļūt sporta klubā ašais. Kas man jādara? Es saprotu, tu pilnu gadu nemaz neesi ašajos. Kas ir jādara normālam puisim vai meitenē, lai tiktu iekšā? Nu, pirmkārt jau ir jāsāk kārtīgi trenēties, ir jābūt fiziski gatavam tam, psiholoģiski. Un tad jau jāsāk. Tu biji gatava psiholoģiski, piemēram? Nu, ja godīgi, tad gluži nē. Es pat sākumā nebija ar mieru iet, mani tā tēts pierunāja. Viņš pierunāja ar piparkūkām vai? Nē, viņš teica, lai sāktu fiziskāk būt aktīvi. Mājās es laiku sēdē neko nedarīju. Sporta klubs ašais. Kāpēc tas ir forši? Brīnišķīgi cilvēki. Traks treneris. Nu, labā nozīmē, protams, interesanti treniņi. Daudz ceļojam. Un sacensības jau galvenais. Traks. Pastāst kādu piemēru, kas ir traks treneris un kas ir traki notikumi. Jo ašajiem, man liekas, katru reizi traki notikumi. Traki notikumi ir bijuši arī Austrijas nometnē. Uz visām neesmu bijis, bet stāstus esmu ļoti daudz dzirdējusi. Treneris ir ļoti jauks. Vienmēr izpalīdzēs, vienmēr zinās, kas ir jādara un izdarīšu visu tā, lai panāktu pa savam. Nu, pirmais gads tad tūlīt būs aiz muguras. Lielākā mācība viena, ko tu ņemsi sev līdzi muguras, domā līdzi. Tā tagad tā grūti pateikt īstenībā tā ātri. Bet īsti nemāk teikt. Ļoti daudz mācību ir. Tā, kad uz satnadzījumu vienmēr jāpaņem sasprādīts līdzi. Tas ir numuram vai matiem? Numuram. Treniņu vietas. Tu Alpos laikam neesi bijusi? Esmu bijusi vienu gadu. Jā, nu, bet ieskaitot Alpes vispār labākā treniņu vieta, kāda ir, kāda pastāv šīs zemes? Somijā. Mēs bijām zinām sacensībām Lahti, un tur bija ļoti skaisti. Mēs dzīvējām pie ezera tādā mājiņā, un tur bija skaisti treniņi, pa mežu skrējām. Tad tā būs tā vieta. Jā. Viens gads aiz muguras, viens sezona aiz muguras. Trakākais notikums un pozitīvākais, kas bija šajā sezonā? Pirmās sacensības. Tā stresoja. Tā pavisam pirmās bija. Nu, protams, bija komandas biedri, kuriem ar atbalstīja mani, bet tomēr es biju ļoti uztraukusies, un tas arī bija traki. Jā. Tas ir tik liels stress. Nu, tāpēc, ka pirmās? Es pieļauju, ka jā, tā pirmā pieredze, jo es vēl nebija tā skrējusi sacensībās. Tādās. Bet laikam sanāca labi, vai ne? Nu tā, priekš pirmajām jā, kā treneris teica. Nākamā sezona. Kas jādara, lai viņi būtu labāki par pirmo? Jācenšās, jātrenējas, jātiecās uz mērķi. Tik vienkārši? Negluži, tas izklausās vienkārši, bet darīt ir grūtāk. Par tevi pašu daudz jau esi analizējis arī sevi. Tavs lielākais pluss un tavs lielākais mīnus. Lielākais pluss. Pat nemāk pateikt. Es cenšos visu tā kā, skatīties uz to visu pozitīvi, bet lielākais mīnus. Daudz slinkoju. Negluši treniņos, bet tā vienkārši slinkoju. Bieži arī sanāk tā, ka daudz neizskustos, bet es tā. Labi, tava mīļākā distance? 1500. Tu esi 1500 metru distancē. Kas notiek tavā galvā? Ko tu domā tajā distances laikā? Jābūt pirmajai. Tas arī viss. Lai izdodas. Paldies. Jā, paldies.